Sveiki! Te Jūlija Puķe! Tātad šodienas video bija rekvestotais What I got for Christmas, jeb ko es dabūju ziemīšos. Ievērojiet šo slikto apgaismojumu, vienkārši jā. Tas ir viss īstenībā, ko es varētu teikt, tāpēc, ko uz priekšu. Tātad pirmā, kas man ļoti patika, es vienmēr šito mammai prasīju. Es atvainojos, ka es neuzsaistīju višlisti, bet šīs bija manā višlistē īstenībā. Un tas ir šāds te zariņš. Manuprāt, viņš ļoti varētu smuki izskatīties jebkur manā istabā. Un tiešām viņš ir ļoti skaists, manuprāt. Un jā. Nākamā lieta ir šāds te citrons. Viņš ir ļoti skaists. Man bieži patīk taisīt augļu salātus. Un es tur lieku iekšā tā kā arī citronu. Parasti es lieku tikai citronu. Un es arī dzeru ļoti bieži no rītiem citronu sulu. Un es ar citronu dažreiz arī iesmērēju padusēs un mazgājos ar citronu. Pēc citrons ir ļoti labs. Ak, Dievs, šito lietu es visu laiku prasīju, bet man mamma un tētis nekad negribēja man iedot. Un tad man vienkārši iedeva. Jā, tas ir tas, ko jūs domājat, tas ir toaletes papīrs. Saprotiet, toaletes papīrs, viņš ir tik, viņš ir tāds skaists un tāds, nāca. Kamā lieta ir, ak, Dievs. Šo es neprasīju, bet tas ir tiešām, ko es vēlējos. Tā ir tāda lietota švamīte. Manuprāt, viņa... Tur ir mats. Manuprāt, man viņa noderēs ļoti, lai es varētu satīrīt sevi. Jā, tad ir šāda viena zeķe, kura ir izgriezta otrādāk. Jā, šāda smuka zeķe. Neko nevarētu piebilst, tikai tas, ka viņa ir tikai viena. Un tas man ļoti liels grūtības sagādā, bet paldies! Nākamā lieta ir tik smuka. Šis ir tāds gredzens, ja paskatieties, pirmkārt, cik viņš eleganti izskatās uz jūsu rokas. Ja. Bet jūs viņu piespiežat, un tā, kad jūs kustināt savu roku, viņš maina krāsas. Nākamā lieta, ko es te redzu, ir šāds te ļoti skaists diegs. Es nevaru viņu lietot, jo man ir breketes. Un tad man uzdāvināja šādu mitrinošu losjonu pēc sauļošanās. Tā rakstīts. Paldies, jo tagad ir vasara un saprotiet, to vajag. Tādu man uzdāvināja šādu garu gumiju, lai es varētu iet pie cilvēkiem un vienkārši šaurīt viņus. Au! Bet jā. Nākamā lieta ir šāda te krūzes kastīte bez krūzes. Tad, ak, Dievs, es šo neesmu vēl apēdusi, jo manuprāt, ka tā ir veca, bet šī ir tāda Ziemassvētku vecīšu konfekte. Paskatieties, fokus. Ļoti smuka, tiešām ļoti smuka. Tāda es dabūju, ak, Dievs, manas mīļākās lēles, es spēlējos ar lēlēm, bet man ir pilnīgi vienalga, ko jūs tur sakat. Tie cilvēki, kur nespēlēs ar lēlēm, lūzeri. Tās ir lēlītes, un jā, viņas ir tādas skaistas un vienkārši spīdoši un elegantas, un jā. Un tie, kuri domā, kā es cenšos lielīties ar to, vai kaut kas tam līdzīgs, tā nav, jo reāli, būsim honest, man ir labākas dāvanas, bet es netaisos lielīties, es vienkārši ļoti vēlējos, un jūs arī vēlēties redzēt, ko es dabūju Ziemassvētkos. Bet, jā, būsim honest, man ir pašas labākās dāvanas uz pasaules pretty much. Paldies, ka noskaties šo video, un aizmirsim nospiest like, kā arī subscribe, komentē apakšā video idejas, jo man nav ideju. Tā.